Re, viss ēters ir te! Valsts kancelēja ir piedāvājusi Latvijas pašvaldībām izvēlēties valsts un pašvaldību iestāžu interneta vietņu vienoto platformu. Tomēr daudzas pašvaldības veidos savas mājaslapas un valsts piedāvāto pakalpojumu neizvēlas. Piemēram, Latgalē šo vienoto interneta platformu lieto tikai viena pašvaldība. Pēc administratīvi teritoriālās reformas daudzām pašvaldībām nācās pārveidot savas mājaslapas, jo mainījās pašvaldību teritorijas un darbinieki. Valsts kancelēja piedāvājusi pašvaldībām izvēlēties vienotu mājaslapu izskatu, parūpēties par to uzturēšanu un datu drošību. Šo iespēju Latgalē pagaidām ir izmantojis tikai Līvānu novads. Sastādot 2021. gada budžetu bija izšķiršanās, vai mēs veidojam savu jaunu mājaslapu, jo iepriekšējā bija jau praktiski 10 gadus nokalpojusi un neatbilda ļoti daudzām prasībām mūsdienu. Un tāpēc bija jāpieņem lēmums, vai mēs taisam savu, kas maksā noteikti nevis tūkstoti, bet desmitiem tūkstošu, vai arī pievienojamies vienotai platformai. Līvānu novada pašvaldībā piebilst, ka pievienojoties vienotai platformai, izmaksas ecot tikai reizi gadā. Tās varētu būt zem 2000 eiro, kas ir uzturēšanas izmaksas, ko nodrošina Valsts reģionālās attīstības aģentūra. Tikmēr Augšdaugavas novads nu pat kā ir izveidojis pilnīgi jaunu mājaslapu. Mēs varam veidot individuālo funkcionalitāti savai mājaslapai. Mums būs ātra reaģēšana uz tehniskajām problēmām. Nevajadzēs gaidīt kaut kādu ziņu, piemēram, no tehniskā atbalsta dienas, ja kaut kas nenāk, nestrādā. Savukārt Rēzeknes novada doma lieto mājaslapu, kuru paši izstrādājuši vairāk nekā pirms gada, kad jau bija iespēja pievienoties valsts vienotajam piedāvājumam. Mums bija ļoti liels informācijas apjoms, ko bija nepieciešams pārmigrēt no vecās mājaslapas. Līdz ar to mēs uzskatījām, ka strādājot tajā pašā vidē, kādā mums bija arī iepriekšējā mājaslapa, tas būs gan tehniski vienkāršāk, gan arī drošāk. Valsts kancelēja uzsver, ka pagaidām pašvaldībām nav prasība obligāti lietot valsts vienoto tīmekļu vietņu platformu. No 43 pašvaldībām, to izmantojot 10 un vēl 10 esot procesā. Mēs ejam ar šo burkānu principu, ka tiešām iestādes, es domāju, jau vairāk tās pašvaldības arī būs uz platformas, viens ar otru viņu komunicē, redzēs un nebaidīsies nākt uz vienoto platformu. Šobrīd ir aktuāli šī pieteikšanās, nu, ka ja kāds izdomā, ka var noteikti vēl pieteikties, aprīlī komplektēsim jaunu komandu, nu, jaunu to iestāžu skaitu, un tiem nekas atkal nebūs jāmaksā, jo mēs no projekta seksim izmaksas. Valsts kancelēja RTV vēl piebilst, ka ja pēc gada diviem vai trim būs palikušas tikai dažas pašvaldības, kas neizmanto vienoto platformu, iespējams sekošot regulējums, ka šī izmantošana būšot obligāta. Tenis Bikovskis, Māris Justs, Vidzemes televīzija.